Artur? Jā, paldies liels Valteram par siltajiem ievadvārdiem. Prieks šodien būt šeit Kaņēra rīkotajā konferencē. Jāatzīst, ļoti suprīgs piegājiens sākumā bija par aplausiem un par tās sveicināšanos ar visiem. Es nezinu, vai man vienīgajam likās dīvaini, ka tajā visā lielajā logā, ka bija jāsveicinās uz leju. Tad bija tāda divdomīga situācija, ko mēs uz leju tur sveicinām, ikā apakšējo logu vai vienlaicīgi kādu, kurš zem galvies mēs slēpjās tur, vai maidzīnieku kādu. Bet katrā ziņā suprīgs veids, kā atdzīvināt publiku, arī kaut kādā ziņā Zoomā. Tā kā liels paldies Valteram par to. Bet ķeroties pie jauniešiem, kādi viņi varētu būt pēc 10 gadiem. Diemžēl laika mašīnas man nav. Es aizceļos laikā neesmu, lai super paskatītos un dot jums ziņu, kā tas īsti ir. Bet praksē tas, ko es esmu novērojis, tas ir tas, ko es šodien vairāk dalīšos. Lai gan jāatdzīst, jauniešiem šogad es strādāju mazliet mazāk, nekā tas bija pirms gadiem 3-4, bet noteikti es šo darbu joprojām turpinu, gan ar pašiem jauniešiem strādāt, gan ar viņu vecākiem. Un viena lieta, kas noteikti pēc 10 gadiem, 20-30 nemainīsies, būs tas, manuprāt, kas nemainīsies. Tas ir pierādījies arī dažos pētījumos, ko es lasīju, kuri pētīti pēdējie 50-60 gadi, kā ir mainījušies cilvēki, kuriem ir 15 gadi, kuriem 25 gadi, 30-40 un tā tālāk. Protams, mainās viņu kaut kāds skatījums uz dzīvi, iespējas, ko viņi var mācīties, cik daudz viņi var ceļot, kādas attiecības var veidot, bet viena lieta nemainīsies, viņa nav mainījusies gadsimtiem, un tā ir tā lieta, kad ir īpaši pusaudzis. Mēs runājam par jaunieti vecumā no 14, 13 sākot uz augšas kādiem 18 gadiem, viņš vienmēr emocionāli mēģinās iznīcināt savus vecākus. Tas ir neizbēgami, tas notiks vienmēr, tas viņam pēc būtības arī ir jāizdara, tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā viņš spēj šī gadījumā no vecākiem distancēties. Distancēšanos no vecākiem notiek arī daudz agrākā vecuma posmā, un tur ļoti liela nozīme, ko es lekcijās cenšos uzsvērt, ir vecāku dinamikai šī gadījumā. Protams, varbūt situācijas, kur ir viens vecāks, diemžēl tikai, otra vecāka nav, vai tas ir tētis vai mamma, vienalga biežāk. Tā ir mamma, kas ir viena pati palikusi ar bērniem. Tad tur vēl būtiskāk tajās situācijās ir, vai bērns jau agrīn, tā ka viņam ir kaut kādi 3-4 gadiņi, vai viņš no mammas pamazītiņām sāk atdalīties jau. Līdz tam viņš ir saudzis kopā, parasti ar mammu, un tad teica, ir tas, kurš pamazītiņām to bērnu ved projām. Nu tad mēs kaut kur dosimies pasaulē, kaut ko darīsim. Jo tālāk viņš attīstās, jo vairāk viņam nav vajadzīgs tas cilvēks, kurš viņu ved šajā pasaulē, bet viņam būtu nepieciešamība atdalīties pašam. Tad, kad viņam pienāk pusaudžu gadi, tad šādā veidā viņš arī atdalās, jo viņu šobrīd vairs tētis, mamma pie rokas neņems neko nevedīs, viņam pašam ir jāatdalās. Ja tu joprojām tam vecākam esi ļoti pieķēries un atkarīgs no viņa viedokļa, finansēm, pajumtas un tā tālāk, grūti atdalīties no viņa. Tāpēc vajag šī gadījumā, tā kā viņš tomēr no tām pašām finansēm mājā ir atkarīgs, ir jānošķeļās no kaut kā cita. Tāpēc tīri dabiski, ka šajā vecumā pusaudzis pilnībā iznīcina visas idejas, kas ir vecākiem. Pilnībā es nepiekrītu nekam tam, ko tu dari, tavs darbs ir galīgi garām, viņš sūkā, viņš ir debils, viņš neko nepelna, tas viss nav vajadzīgs, ko tu dari, jo tādā veidā viņi spēj atdalīties no viņiem. Un šī gadījumā īpaši svarīgi arī jau agrākā vecumā ir vecākiem saprast, ka tas nav par viņiem. Visbiežāk. Ja tie kaut kādā ziņā norakta viņu profesija, skatījums, hobiju, tas nav par tavu hobiju, tas nav par tavu darbu. Tas ir bērna nepieciešamība, no tevis iet prom. Un grūtākais šī gadījumā ir viennozīmīgi tiem jums, kas ar šīm ģimenēm strādā, ir parādīt tam vecākam, ka tam bērnam ir jāatdalās. Bet te nāk vēl viens tāds elements tajās visās attiecībās iekšā. Viņš ir atdalījies, viņš ir aizgājis kaut kur projām. Diemžēl vēl viena loma, kas vecākiem ir gana būtiska, ne tikai palaist to putnu no ligzdas ārā, bet sagaidīt arī viņu atpakaļ. Un sagaidot viņu atpakaļ, censties vismaz netaisīt drāmu par to, ko viņš ir izdarījis vai sastrādājis, un nesākt arī viņu vainot par to, ko viņš ir izdarījis vai sastrādājis. Jo pretējā gadījumā bērns jau tā jau kaut kur iekšēji padusmosies uz to vecāku iesprom, viņš bikīt jūtīsies vainīgs par to, ko viņš dara. Lai gan šī vainas izjūtu ir galīgi nevajadzīga šī gadījumā, viņš mazliet tā jūtīsies. Toties, ja vecāks šī gadījumā viņu paspilktinās, teiks, nu redz, es taču jau tev teicu, nevajadzēja iet, es taču tev teicu, ka to nevajadzēja darīt.
Tas īsti bērnam šī gadījumā nepalīdz, un, diemžēl, ja situācija būs bijusi gana nopietna, varbūt kaut kāda trauma būs gūta, nepatīkamas attiecības, citos gadījumos varbūt, nezinu, nepaklausīja vecākus un kaut kur parkāus soliņa uzsmēķē vai iedzēra kaut kādu aliņu, policija viņa savāc protokolu uzrakstīja. Un šī gadījumā teikt, nu redz, kāds kauns ģimenē, ko uzrakstīja protokolu. Nu, sorry, nekāda baiga lielie kauni tie nav. Nepatīkami, protams, bet šī gadījumā jūsu bērns nav ne narkomāns, ne kaut kādas sliktas lietas izdarījis, vienkārši kaut kādu pārāk košu izvēli dzīvē bija izdarījis. Un šādā veidā viņam distancējoties un nākot visu laiku atpakaļ, viņš mēģina šādā veidā saprast, kas tad īsti viņa identitāte ir. Viņš ir gan apjūtis šī gadījumā. Lai gan viņam ir svarīgi parādīt, ka viņš visu zina, viņam tas ir ļoti būtiski, jo vajag parādīt, ka es esmu autonoms, es esmu spējīgs, es pats visu māku, es pats visu protu. Tas ir tieši tāpat kā četrgadnieks, kur pasaka, viņš prot taču noredz kurp. Protams. Viņš it kā māk, bet tad, kad viņš nesan, viņam kaut kas nesanāk, viņš skrien un paklūp, viņš tāpat skrien apakaļ pie vecākiem. Tas vienkārši tā notiek. Līdz ar to šis elements, manuprāt, pēc 10 gadiem nemainīsies. Jaunieši tāpat no vecākiem ies projām, viņi tāpat distancēsies, viņi tāpat kaut kādā ziņā mēģinās no viņiem atdalīties. Problēma, kur varētu būt, tas, ko es novēroju šobrīd arvien vairāk, ka cilvēki šobrīd vis kaut kādos YouTube video, Facebook video un kaut kur ļoti idealizē kaut kādā ziņā to laiku, kaut kādā, kurā viņi bija auguši, teiksim, pirms gadiem 20, 30, 40, salīdzinot ar tagadējiem jauniešiem, kad mēs tur apmēram skrējām laukā un mēs ēdām pīrādziņus un mēs vienkārši dzenājām suni pa lauku, mums nevajadzēja tos ekrānus un mēs nesēdējām visu pie datoru. Tas tā ļoti jauki idealizēta bilde, jo projām sen apakaļ lekcijās stāstīja piemēra, ka mana ome besījās agrāk par to, kad apmēram es sēdēju pie datoru un mēs ar brālēm vai māsītes sēdējām un teicu, manā laikā mēs sēdējām ap skaliņu vakarā un pasakas lasījām un nesēdējām pie televizoru. Un tad mans kontrarguments omē bija, om, klausies, ja tev pirms 70 gadiem būtu bijis LG platekrām televizors, diez vai tu sēdētu pie skaliņa un visu laiku kaut kādā ziņā lasītu pasakas viens otram. Jums, diemžēl, šīs opcijas nebija. Tāpēc skaidrs, ka jums bija jākļūst kreatīvākiem, radošākiem, lai izmantotu to laiku, kas jums tajā brīdī ir. Šobrīd jauniešiem tik radošiem nav jābūt obligāti. Viņiem daudz kas tiek nodrošināts. Un tur ir tā otra lieta, ko es gribu šobrīd stāstīt. Daudzi vecāki it kā no vienas puses idealizē vai atskatās, cik viņi savā laikā bija brīvi, bet tur ir tā problēma, ka viņi īsti nav tikuši galā ar to, ko viņi iespējams tajā brīdī bija piedzīvojuši. Un tas, ko ļoti bieži viņi dara, viņi liedz bērniem šīs pieredzes pieredzēt, kam viņi bija gājuši cauri. Es nerunāju šobrīd, ka jāļauj bērniem, nezinu, pilnībā pakļaut sev kaut kādām briesmām ir, bet viņi baidoties, ka tas bērns saskarsies ar kaut kādām bailēm, ar kaunu, ar vilšanos, ar kaut kādu zaudējumu, viņš mēģina to preventēt ļoti. Un to es ļoti bieži šobrīd vecākiem redzu, kad viņi izdara visas izvēles jauniešu vietā. Un tam ir divas sekas. Numur viens, tīri bioloģiski bērnam tiek inhibēta spēja pieņemt pašam lēmumus. Būt aktīvākam, varošākam, uzņēmīgākam, draiva pilnākam. Un tad, diemžēl, to, ko es vienmēr savās lekcijās saku, ko daļa vecāku īsti negrib atzīt, ka ļoti liela daļa vecāku gribētu ļoti ērtu bērnu. Vēlams tādu, kurš nerunā pretī, īpaši neko neiebilst, ir paklausīgs, labi mācās un tā tālāk. Un tāpat laikā, lai viņš pēkšņi būtu super motivēts, draiva pilns, pēkšņi ekspresīvs, radošs un tā tālāk. Šīs divas lietas neiet kopā. Tas nav iespējams. Tev nevar būt paklausīgs un pilnībā pakļāvīgs bērns un tāpat laikā radošs un ekspresīvs. Tas ir divas sevis izslēdzošas lietas. Tas ir plusiņš un mīnusiņš. Līdz ar to šādi visu laiku bērnam pasakot, ko tieši tev darīt, kur tu iesi, ko tev mācīties, kādi draugi tev būs, ko tu darīsi, viņš neiemācās, ka man var būt sava izvēle kaut kāda. Un tad, diemžēl, tie bērni, ko es redzu šobrīd 15, 16 gados, 14 gados jau, vecāki atved, diemžēl, ar šo te pašu bažu. Viņš īsti neko negrib. Viņš grib tikai sēdēt pie tā datora. Viņš tikai sēž mājās un kaut ko lasa grāmatu. Viņš nevien neiet tikties, viņš neko neiet mācīties. Jā, jo tas ir bijis kultivēts, jau iepriekš pirms tam. Ja tā, ka viņam bija 5-6 gadi, viņam vai tāds kredīt apkārt, tas bija ļoti ērti, tad tagad, kad 13 gadi, tas vairs nav ērti. Tas būs viena bērna reakcijas veids uz šo. Viņš būs pieredzis, ka man visu pasaka, man visu nodrošina. Man nekas nav jāuzņemās. Otrs variants,
bērns nebūs tik pakļāvīgs, viņš būs diezgan tāds, nu, rebelīgs, viņš pretosies, viņš būs tās dumpiniecisks, un tad vecāki būs neizpratnie, kāpēc bērns visu laiku oponē viņiem visur. Viņš mupro no mājām, lieto vielas, skolā nemācās un vēl kaut kur. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā viņš redz, kā viņš tai dominancē un autoritāram režīmam mājās var oponēt šīnīte gadījumā. Un šīs te divas lietas sakombinējot kopā, var redzēt, šobrīd attīstās arvien tālāk. Viena no lietām, ko es nesen biju dzirdējis, ka ir tāds termins, varbūt jūs būsiet dzirdējuši un būsiet jau gudrāk par mani, ka ir tāda lieta, kā, kā bija vides apstākļu, ne, bet tā kā environmental cause depression, kas nozīmē, ka nevis vides apstākļi kaut kādā ziņā radījuši depresiju, bet respektīvi jaunieši ir bijuši tik pārņemti ar globālo sasilšanu un tīrību un zaļumu un tā tālāk un nespēja piepildīt šo te mērķi, ka viņi iekrīt kaut kādā mērā depresijā. Kāpēc es šo piemēru saku? Mēs varam redzēt šobrīd ļoti daudz jauniešus, kuri ir gan uzņēmīgi pilnveidot, veidot kaut kādu sabiedrības labumu. Tas ir jautājums par seksualitāti, par ģimeni, par vidi, par mācībām, par pagasta lietām kaut kādām dažādām, kas ir forši, ka viņiem šāda uzņēmība ir. Diemžēl bieži vien viņiem pašiem nesaprotot, ka iespējams tādā veidā viņi izrēģē kaut kādu savu iekšēju problēmu, savu iekšēju kaut kādu iespējams konfliktu, viņi mēģina dzīties pēc lietas, kas viņiem šķiet liks justies viņiem labāk. Viņiem šķiet, ja es šobrīd atrisināšu šo vidus problēmu, šo pagastu problēmu, šo reku draugu problēmu, man būs pēkšņi labāk. Ļoti jauks mērķis, forši, ka viņi var uz viņu doties, bet ļoti bieži pēc viņa dzenoties viņi izdeg ļoti ātri. Un tad es novēroju jauniešus, kuri, diemžēl, šādi ļoti dedzīgi uz to iet un darās, bet tā, ka mēs sākam mazliet vairāk runāt par to, kas notiek mājās, kas notiek vecākiem, brāli, māsu, viņu pašu attiecībās par to tēmu vispār runāt negrib. Tā tēma tiks lēgt automātiski, un to mēs neaiztiksim, runāsim par vidi, runāsim par tiem geju un lesbiešu tiesībām. Ok, mēs varam par šīm tiesībām runāt, un tie ir ļoti svarīgi jautājumi sabiedrībā, bet parunāsim, kā tev mamma un tēti vakar gāja. Nē, to mēs nerunāsim. Runāsim par gejiem. Runāsim par globālo sasilšanu. Sorry, tādas nestrādā šīnī gadījumā. Tāpēc milzīgs uzsvars ir ar jauniešiem strādājot, viņiem parādīt, numur viens, kad mēs pamazām nonākam līdz tā ģimenes tēmai, ka to ģimeni, diemžēl, viņi izvēlēties nevarēja. Ja mēs runājam par to, nevis par bērniem, kuri varbūt ir adoptēti, kuri tāpat nav izvēlējušies, bet tie, kas ir piedzimuši un nav konkrētā ģimenē, viņi to ģimeni izvēlēties nevarēja. Palielā viņi arī mainīt, viņu nevar nekādā veidā. Tad uzdevums ir mēģināt saprast, kā iekšīs ģimenes tu vari funkcionēt, kā tu viņā vari dzīvot un kā tu vari viņai adaptēties. Diemžēl daudz jauniešu gadu, bet ilgus gadus mēģina kaut kādā ziņā mainīt to ģimeni. Padarīt vecākus laimīgākus, lai mamma ir laimīgāka, tētis laimīgāks, lai mamma vai tētis nedzer, lai viņi nestrīdās savstarpēji. Un, diemžēl, par viņu tādu kā dzīves uzdevumu pārvēršās padarīt ģimeni laimīgu. Tas nevienam bērnam nav jādara. Bērnam mēķis vispār tāds dzīvē nav. Bet, diemžēl, ļoti daudzās ģimenēs viņi tam tiek pakļaut. Un ja šo, tepat nepēdiņās, šo ģimeni es izmainīt nevaru, es izmainīšu kaut ko citu. Un tad parādās jauni jautājumi, to, ko es teicu, ko viņiem šķiet, viņi varēs šī gadījumā izmainīt. Tā kā, uzsvar, ko jūs varat likt sarunās ar viņiem, ir mēģināt pamazītiņā pieņemt to realitāti, kurā viņi ir. Viņi par to var būt dusmīgi, viņi var būt bēdīgi, viņi var būt ļoti greizsirdīgi, viņi var būt skaudīgi, kāpēc jau kaimiņiem ir forša ģimene, bet man nav. Ok, drīkst tev visu šo izjūtu spektru just, bet hei, runājam, ko tu vari iespējams darīt ar šo situāciju, kurā tu šobrīd esi nonācis. Fine, tu ģimeni mainīt nevar, bet ko tu darīt var šobrīd? Kādu veidu komunikāciju tu var mēģināt uzturēt ar viņiem? Ja tu nevar uzturēt īsti komunikāciju ar viņiem, tad necenties viņus mainīt, tad centies atrast citus dombietus kaut kur vai atrast situāciju, kur tu vari kaut kādā ziņā justies labāk. Nobeidzot, kaut kādā ziņā saruna šim visam pa virsu, protams, nāks tehnoloģijas, ko es īsti smelku šoreiz nepieskāros, bet viennozīmīgi šajā sev tuvo cilvēku meklēšanā tehnoloģijām būs arvien lielāka nozīme. Kur akal būtu uzsvars uz vecākiem vēlams? Pašiem attīstīt savas zināšanas par tehnoloģijām, savas prasmes ar tehnoloģijām, lai viņi, lai neveidotos
tas gaps milzīgais starp to, kad viņi tehnoloģijas mazāk izvento vai nezin, kā izmantot, un jaunieši būs super attīstīti viņās. Viņi, protams, nekad neturēs līdzi viens pret viens, jo jaunieši vienkārši ātrāk adaptēsies situācijai, bet iespējams iekš šīm tehnoloģijām viņi kaut kādā veidā var mēģināt atrast kompromisu kaut kādu. Konkrēti viena ģimene, kas man bija kā piemērs, kur vecāki ar bērnu īsti nevarēja atrast uzreiz kopsaucēju, jo vecāki bija pieraduši, reku runāsim klātienē, runāsim visu laiku, bērns tā, es ar jums tik ļoti klātienē atvērti verbāli runāt, negribu kā mēs šobrīd šeit. Redz jautājumu, tī pieķešos, ka un šajā gadījumā viens no piemēriem, ko viņi tur darīja, bija, ka viņi mēģināja šīs te sarunas sākt WhatsAppā. Pirms tam vairāk tas bija tīri WhatsApps, kur tu esi, ko tu dari un tā tālāk, tad viņi izmantoja šo pašu mēdiju, WhatsAppu, gana drošā attālumā tu vari būt, tu vari pārdomāt atbildi, tev viens nepresingo neprasa, klausies ilasīju, zilie, ķeksīši ir ziņu, kur tu atkal pazudi, bet nē, dot tev telpu iespēju atbildēt, kas ar tev notika, kā tu jūties, kas tev bija. Un šis bija tāds foršs pirmais mazais solis, lai kaut kādā ziņā sāktu šo te komunikāciju. Caur tehnoloģiju esamību mēs varam kaut kādā ziņā nevis aizvietot komunikāciju ar jauniešiem, bet mēs varam iesākt viņu šīm gadījumā. Un ir īpaši tiem jauniešiem, kur tehnoloģijās ir ļoti iekšā, pēkši viņus presingot tagad runāt uzreiz rekrutu stātīs, kā tu jūties, ir diezgan nereāli. Līdz to šajos gadījumos būtu vērtīgi, ka mēs ņemam palīgā tehnoloģijas, lai viņiem uzsākt sarunu. To pašu cenšos darīt arī es. Vai tās ir kaut kādas internet platformas, ko mēs to darām, vai mēs to darām Zoomā, mēs to darām Skype'ā, vai mēs kaut kādas īziņas, teiksim, viņam kādā brīdī var atsūtīt, vai kaut kādas WhatsApp ziņas kaut kādā brīdī mēs pārskatām un tad skatāmies, ko mēs ar to visu varam iesākt. Rezumējot beigās, man jau skatos minūtu divas pāri, ka pieņemt to, ka šī atdalīšanās ir normāla. Ja jauniešiem mēģināt viņu kaut kādā ziņā veicināt veselīgā veidā viņiem to darīt, ja, protams, viņi iet un mēģina nodzerties un darīt sev pāri vai citiem, tas īsti nestrādā, bet mēģināt saprast, kas ir veicinājis šo te konkrēto uzvedību. Bet tas ir nespēja pieņemt to, kāda ir mamma un tētis, vai tas ir tas, ka viņi mēģina atdalīties, bet nezinu īsti kā, vai tas ir iespējams pilnīgi kaut kāds cits sāpīgs jautājums, par kuru vēl neviens ar viņiem nav runājis. Un iespējams jūs, kā jauniešu centra darbinieki, būsiet paši pirmie, kuriem jaunietis izstāstīs ļoti vārīgu, ļoti sāpīgu tematu pirmo reizi. Un tas svarīgākais no mūsu darba tajā brīdī ir censties saglabāt mieru. Lai cik šausmīgu, briesmīgu lietu viņi mūs izstāstītu, vienalga, viņu beidot ir saņēmušies un to izdarījuši. Necenšamies viņiem teikt neko vajadzēt darīt, nemācīt, neskaidrot kaut ko uzreiz. Vienkārši noklausamies un tad lēnā garā izsveram, ko mēs tad varam darīt. Iespējams, pirmā reizē pat uzreiz neko darīt nevajag. Vienkārši noklausīties un iespējams norunāt nākamo sarunu, kad mēs šo tēmu turpinām. Tas no manas puses ir viss. Es jau esmu pārkāpis 3 minūtes pāris savam laikam.